Studijā esam aicinājuši Teodoru Tverijonu, Latvijas Komercbanka asociācija prezidenta. Labrīt! Labrīt! Jo šodien jūs esat visās preses lejās iekšā, ir arī liela raksta, un nu, patiesībā jau nedēļas nogalē parādījās ziņa. 22 bankas ir nodarbojušās ar, nu, kaut kāda ir vienošanās bijusi, un vienošanās ir bijusi tāda, ka ir bijuši kaut kādi procenti par maksājumu. Pavisam īsti, par ko tad ir stāsts? Bankas ir vienojušās par kaut kādu darījumu, ko rezultātā ir cietuši kādi banku karšu un maksājumu karšu lietotāji? Absolūti ne. Tad par ko ir stāsts? Par ko ir šī vienošanās un par ko ir pārmetums? Vienošanās tas ir līgums par sarežģīto starpbanku norīkiņu veikšanu, karšu izdošanu un apkalpošanu. Ja. Šis ir liels un plašs tehnologijas līgums, kur viens no momentiniem ir arī starpbanku komisijas veicot šos norīkiņus. Sistēma nevar pastāvēt bez šādām komisijām, un ja nebūtu Latvijā noteiktas šīs starpbanku norīkiņu komisijas, tad šajos norīkiņos tiktu pielietotas starptautiski noteiktas komisijas. Tad katrai kārtai ir piestiprināta savu tā komisijas maksa. Un patiesībā es lasu nu, plašu rakstu iekšā dienas biznesā, arī jūsu komentārs un nu, to, ko es uztvēru. Nē, es finansijas, bet nu, es tā mēģināju saprast. Ja. Ja bankas nebūtu vienojušās par fiksētu maksu, tas ir šeit Latvijā, tad tirgū būtu jāmaksā komisija, ko nosaka attiecīgo maksājumu karšu kompāniju. Vidējā reģionālā likma vīzē ir 2,29%, bet Latvijā visu šos gadus likma ir bijusi vidēji 0,58–0,59%. Tas nozīmē, ka mums patērētājiem tas pat ir bijis labāks skaidrs. Nu, patērētājiem principā šajā gadījumā nav nelabi neslikti, jo šis komisijas patērētāja cena neietekmē. Ja mēs runājam par kartiem, tad to, ko maksā patērētājs, tā ir kartes gada komisijas maksa, kam nav nekāda sakara, un vēl, ko maksā tirgotāji par pirkumiem, kam arī nav nekāda sakara. Bet, kā es minēju, šāda starpbanku komisijas pastāv, bet par ko mums arī pārmet konkurences padomi? Redziet, ja jūsu pieminēta vīza kopš 2004. Gada, kad vīzas noteiktais komisija bija 2,29% un 2009. Gada tā nokrita līdz 1,09%, tad Latvija kopš 2002. Gada šī komisijas, starpbanku komisija, ir nemainīga. Un mums pārmet to, kāpēc tā nav samazināta. Kaut. Ja Latvijā šī starpbanku vidēja komisija bija 0,58%, tad tāda pati viņa ir arī šodien. Tad arī šodien šī komisija ir mazāka nekā starptautiski vīza noteikta. Nu, bet patiesībā ir tā, nu, lai būtu šādi nemainīgi, jūs tomēr esat par to runājuši, ka nemainīsiet šo likmi. Eiropas konkurences padome savu laiku pētīja vīzas praksi, jo bija aizdomas, ka vīzas noteiktas komisijas ir pa lielu, un vai vispār šādas komisijas ir nepieciešamas. Tad lēmums bija, ka komisijas ir nepieciešamas, bet šo maksu vajadzētu izmaksas pamatot. Un jau 8. Gada un 9. Gada gan Mastercard, gan Visa Card sāka samazināt šīs starpbanku komisijas. Arī mēs 2007. Gada sākam pētīt, ka mums vajadzētu pāriet pie jauna līguma. 2008. Gada sākuma mums bija gatavas jaunas komisijas, bet, diemžēl, konkurences padome iesaka pārbaudīt lietu. Jā, bet nu, ir uzliktie sodi. Ja? Tad informācijas arī šeit lasu, sākot no Svedbanka 2,83 miljoniem latu līdz pat Vefbankai 500 latu. Tad tā gradācija diezgan liela. Tad jūs atzīstat, ir pamatot uzlikts vai pārsūdzēsiet, pārskatīsiet šos lēmumus? Gan pirms diviem gadiem, kad konkurences padomu uzsaka šo pārbaudu, tāpēc šis līgums nav neslēpiens, viņš ir atklāts un viņš skar tikai bankas un nevienu citu. Tātad ne pirms diviem gadiem, kad mēs paudam neizpratni, par ko ir šī pārbaudē, ko tad bankas ir pārkapušas un kas ir cietīs, ne arī tagad, saņemot šo negaidītu lēmumu nosodošumu, ne, visas bankas pauž neizpratni, bet par to tiesāšanas
Tā ir katras bankas individuālā lieta. Šaubos, ka bankai, kur ir 500 latu sots, ies tiesāties, jo tiesāšanās izmaksas būs lielākas nekā sots. Bet tas nenozīmē, ka bankas piekritētu šodien. Asociācija ir informācija, visas bankas ir kategoriski nepiekrīt šim konkurences padomēs lēmumam. Es esmu pārliecināts, ka daļa banku noteikti tos pārsūdzēs. Bet asociācijas viedoklis lēmums ir netaisnīgs, tad Tieši patiesībā tā. Jūs pārsūdzēsiet. Viņš ne tikai netaisnīgs, viņš ir nepareizs pēc būtības. Un kāds būs tālākās seks? Tā kā tiesāšanas, jā. Tiesāšanās, jā. Tieši tā. Tad Labi, sakiet, 1. maijā jūs nomainīs Finanšu ministrijas valsts sekretārs Mārtiņš Bičevskis. Tas liek aizdomāties, ka varētu būt tagad bankās, ja banku organizācijā valdības lobijas? Nu, nē. Nē. Nu, žurnalisti vienmēr sabojāt, saprat, ar to. Sabojāt fantāziju. Jā, fantāzijas. Tāds mūsu darbs ir. Vienmēr, ka sakot, no mušas teikšas ziloni, jā. Nu, tad jūs domājat, ka nu, šī gadījumā mēs nevaram runāt par to, ka tiks lobēts šādā veidā. Bankas palielinās savu ietekmi valdībā. Es jums patīkšu atklāties. Es 18 gadus vadīju asociāciju, un es nolēmu pagājušā gada beigas atstāt šo amatu, un es sāku meklēt, kas varētu aizvēt. Tieši tīri profesionāli. Mm-hmm. Es biju tas, kurš nonāca pie secinājuma, ka Bičevskie kungs varētu sekmīgi tikt ar asociācijas vadītāju pienākumu. Nu, bet jūs apsvēram, kāpēc nu, jums tā kā vairs nav interesanti šajā sfērā darboties? Man liekas pensijā. Tas tā, šodien tā, skatoties uz jums un uz jūsu darbību, šķiet tā... Jūs tā kā uz mazdārziņu pārcelsties. Es jau kopš pagājušā gada esmu pensionārs, tā kā laiks atpūsties. Nu labi, tā ir jūsu izvēle un patiesībā, kā jūs vērtējat to laiku, ko jūs pavadījāt šajā te banku jomā savu darbību? Kas tika izdarīts jūsuprāt, kas ir labi un ko vēl nepagūvā? Kas vēl būtu jāizdara? Nu, grūti atbildēt, bet... Šo gadu laikā banku sistēmā veidojas un asociācija bija klāt šīs banku likumdošanas un sistēmas izveidošas, ir pārdzīvošas vairākas krīzes, ir bija šobam ļoti daudz, kas darīs aizstāvot banku intereses, ļoti bieži, dažkārt nepārdomāti, populistiski tiek ierosināti dažādās izmaiņas likumos, kas negatīvi varētu ietekmēt banku darbi. To izdevās, ka sakot, vairāk vai marāk pasargāt, kaut jāsaka, krīzes laikos, diemžēl šo populizma bija daudz vairāk neko mēs varamies no tā aizsargāties un pieņemti lēmumi valsts līmeni noteikti negatīvi ietekmēs banku darbību tuvāk nākotnē. Sakiet, lēmums par Pareizes banku, jūs uzskatāt, bija pareizs, ko pieņēma? Tieši tā, pareizs. Kaut gan diezgan daudz kritikas saka, varēja arī neaiztikt, banka būtu izķeprojusies. Nu, mēs jau, protams, priest, vislabāk ir, kad par bankam spriež filologi, par žurnalistu mediki un otrā. Jā, šo viedokli ar starp citu bankas pārstāvu darbinieki izsaka. Neviens no malas nevar zināt, vērtot tikai kaut kādas informatīvas atskanēs. Mhm. Situācija banka bija tāda, kad tai valsti bija jānāk palīgā, savādāk nepatikšanas būtu bijušas vēl lielākas. Vai parāds būtu mazāks? Nē, starp citu, tas izdaudzinātais parāds, valsts reāli Pareizes banka ir ieguldījuši, ja nevaldots kaut kur, ap 300 miljonu latu. Izrunātais miljārds neatbilst patiesībai. Vēl valsts ir noguldījusi depozīta 640 miljonus latu Pareizē, kur starp citu katru gadu kārtīgi Pareizes banka maksā valsti procentus. Ja nevaldos 2009. Gada valsts par šiem depozītiem saņemā gandrīz 50 miljonus latu, pagājušajā gada būs nemazāk. Tā kā par šo naudu valsts regulāri saņem procentu maksus, kā jebkurš noguldītājs. Un šī nauda depozīts, ja, viņa noteikti tiks atgriezt atpakaļ. Labi, skaidrs, liels paldies jums, ka radāt iespēju šorīt no rīta atnākt. Apsveicu jūs ar pavasaru. Paldies jūs tāpat, jā, ļoti. Nu, es nezinu, ko jūs darīsiet brīvā laikā, ka būsiet pensijā. Kas ir jūs hobijs? Es esmu pensijā, bet es vēl palīdzēšu asociācijas jaunajiem prezidentam, gan asociācijas padomē, darboties ar saviem padomiem vai vēl kaut kādiem darbiņiem. Tad veiksim jūsu darbā, paldies. Arī atpūtā, un tad cerēsim, ka vairāk pārmetumu bankām nebūs. Paldies jums. Paldies.